Mani sauc Benita Lejava, strādāju Līzuma vidusskolā par sētnieci. Bija brīva vieta, atbrīvojās un atnācu pieteikties. Darbs man patīk strādāt. Par darbu nesūdzos. Katru dienu jānoslauka taciņas, skolas priekšā jāsalasa, kas mētājas, vai tur papīriņi un šādas lietiņas jāsavāc. Ziemā ir jātīra sniegs, savā teritorijā ir no, kā saka, jānokasa, jārave, puķu dobes. Labums ir gan arī visiem pārējiem, un arī man pa pašai būtībā, kā apkārtnē ir jābūt tīrai, sakoptai. Mēs jau pa pašai esam no tā visi atkarīgi. Būtu jau labi, ja nepiemēslotu, mācītos gan paši, gan arī ņemtu piemēru no sētnieka, lai būtu visapkārt tīrs. Es to domāju, ka te visiem tas patiktu, ka būtu tīrs un kārtīgs, un ka nebūtu jācērniecei aiz katlai tur kaut kas jāpaceļ augšā, ka paši būtu tīri daudz apzinīgi un kad iemestu tai papīra grozā iekšā. Un kā saka, no darba jau nevajag baidīties.